Vārds kosmētika ir nācis no grieķu vārda kosmēlo, kas nozīmē rota. Eģiptiešu sievietes krāsoja skropstas un uzacis ar pulverīti, kas tika izgatavots no oglēm un dažādiem metālu savienojumiem. Savukārt lūpas bija pieņemts krāsot ar sarkanu krāsu, ko gatavoja no noteiktas vidusjūras molusku sugas. Sievietes gāja piena vannās, iezieda ķermeni ar smērēm un parfīma eļļām, prasmīgi gatavoja krāsas, pūderi, vaigu sārtumu un balto grimmu. Jau toreiz eksistēja profesija kosmēts. Tas bija cilvēks, kurš ar grimma palīdzību maskēja trūkumus un palīdzēja saglabāt jaunību un skaistumu. Lūpu krāsa ir viens no populārākajiem dekoratīvās kosmētikas līdzekļiem, kurus sievietes lietojušas jau izsenis, ņemot krāsu no dabas vai dzīvnieku valsts. Mūsdienās Eiropas Savienībā kosmētikā dzīvnieku valsts produktus neizmanto, toties pilnā mērā pielieto augu valsts bagātības – dažādas eļļas, vāskus un krāsu pigmentus. Ņemot vērā, ka lūpu krāsa var tikt izmantota visas dienas garumā, cauri gadsimtiem ir izstrādāts turpat vai ideālais produkta sastāvs. Tāds, kurš sniedz nepieciešamo vizuālo efektu un tajā pašā laikā ir veselīgs ādai. Viena no sastāvu komponentēm ir vasks, kur iegūst no palmām un Latvijā importē. Uz palmu lapām, palmu pašā kokā, kā mūsu priede ir sveķi. Tā tur arī aptuveni, nu tāds rupšs salīdzinājums, bet nu tād viņiem ir ļoti augsts kušanas temperatūra un viņi notur dekoratīvā kosmētikā lūpu krāsās iekšējo un ārējo ķīmisko režiķi. Nākamā svarīgākā sastāvdaļa ir kakao sviests. To iegūst no kakao pupiņām un arī importē. Kakao sviests ir veselīgs produkts, satur daudz vērtīgu vielu, labi ietekmē balss saites. Šai sastāvdaļai ir zema kušanas temperatūra un tā dod lūpu krāsai mīkstumu un maigumu. Pēc vācu speciālistu ziņām vispār viens tāds riktīgs kungs uz mūža beigām ir apēdis 12 kg lūpu krāsas no skaistā dzimuma lūpām. Vēl pamata masai tiek pievienoti dažādi vitamīni un bioloģiski aktīvie ekstrakti. Lūpu krāsā nav neviena grama ūdens. Taču tas vēl nebūtu nav viss. Līdz ar pamata masu top otra svarīga lūpkrāsu sastāvdaļa. Šeit jūs varat redzēt, tas ir dabiskie vaski, jā, kandelīla karnauba, tas no... Palmu vaskiem. Jā, tas ir kakao sviests, tas ir mikrokristaliskais vasks, tas ir lanolīna proizvodnē. Lanolīna pārstrādes produkts. Jā, teiksim tā, lanolīna pārstrādes produkts, jā, kokosēļiņa. Tas ir tas, kā pārsvarā ietilpst tā teikta tauku vielu fāze, jā. Būtu jūs redzēt, jā, ka visu tauku vielu fāzi ieliek glāzīti, jā, un to karsē, jā. Kausē, ja? Ir otrā fāze dekoratīvas kosmētikas ražošanā. Tas ir eļļas fāze, ja? Kur ietilps dažādas dabīgas eļļas. Nu, piemēram, šeit mēs jums gribam parādīt, tas ir ricinēļa, ja? Makadāmies eļļa. Un nu, šeit varētu gan šī būt ar eļļa, nu, visādas riekstu eļļas. Nu, mēs šeit parādām kā tādas divas eļļiņas. Ja? Eļļas izmanto, lai iegūtu dažāda tipa lūpu krāsas. Vieglās eļļas dod mitrinošu efektu, smagās, tādas kā lavelīna un ricinēļa, ļauj izveidot barojošu lūpu krāsu. Kad visas sastāvdaļas ir gatavas, tās tiek liktas kopā un vārītas spiedienu katlos, līdz kamēr iegūsta viendabīgu masu. Pēc tam pigmenta pastu sajauc ar pamatmasu, pieliek perla mutru un iegūst lūpu krāsas masu. Kad lūpu krāsa ir atdzisusi, pieliek vitamīnus un smaržas kompozīciju. Lai iegūtu tādu lūpu krāsu, kādu mēs to redzam veikalu plautos, speciālā ražotnē tā tiek iepildīta formās. Tad visu atdzesē ledusskapī un vēlāk iepildu plastmasas futlārī. Un uz vālčiem šādā veidā sataisu šo pigmenta pastu, kur katram tonim ir noteikts savs šis etalons. Un šajā cehā ražo pie vairāk pa 400 toņiem visdažādāko lūpu krāsu dažādās sērijās. Un katram tonim ir savs etalons. Un izvārot jaunu lūpu krāsu, vienmēr tiek salīdzināts, vai šis izvārītais tonis atbilst etalonam, kuram tiek ražots. Nu, piemēram, kas mums te pašlaik atrodas?
Bērzu lapas, burvju lazdas, ceļtekas, diždadzis, ehinacejas sakne, ginko bilobas lapas, zaļā tēja, jūras saļģes, kādiķu ogas, kalmes saknes, kliņģerīšu ziedi, kumelīšu ziedi, lākrīcas saknes, mālēpes lapas, meizrozīšu augļi, nātris lapas. Ražojot bioloģisko kosmētiku, ļoti daudz tiek izmantoti dažādi augu ekstrakti. Tos iegūst no virknes dažādu augu un pievieno gan lūpkrāsām, gan krēmiem un cita veida kosmētikai. Lūpkrāsas atšķiras ne tikai ar toni, kas ir pamanāms vislabāk, atšķirīgs ir arī to sastāvs. Mainot komponentes, tiek iegūtas lūpkrāsas ar atšķirīgām īpašībām. Katram vecumam ir savs lūpu struktūra. Jaunām meitenēm ir vairāk nepieciešams šis vizuāli vieglais klājums ar pretiekaisumu dažādām izēvielām īpašībām, kur ir pielikti ekstrakti, kas taisni pret šo funkciju darbojās. Vecumam, kad jau ir sieviete, jau ir gados, ir nepieciešama lūpu krāsa, kas vairāk noklāja lūpu. Tātad, kur ir lielāks noklāšanas spēja šai dekoratīvai kosmētikai, plus vēl tie ekstrakti un īpašās piedevas, kas ir nepieciešams jau lūpas ādu ne tikai mitrināšanai, bet arī barošanai. Un tad ir nākošais vecuma grupa, kur ir ļoti liels šis krāsas noklājums uz lūpām, kas padara vizuāli lūpas skaistākas, kas vizuāli izlīdzina grumbiņas. Un tās ir tās piedevas, ko liek klāt. Lūpu krāsas, krēmi, šampūni un cita veida produkcija sākas šeit, laboratorijā. Kosmetologi, biologi un ķīmiķi ar juvelīra precizitāti kombinē dažādas vielas, lai iegūtu nepieciešamo produktu aromātu, saturu un fizikālās īpašības. Šeit top arī aromāti, kuras izmanto gan parfumērijas, gan kosmētikas ražošanā. Piemēram, rozi jūs varat iegūt no rožu ziedlapiņām, bet maipuķīti jūs nevarat iegūt no ziedlapiņām. Jūs varat iegūt tikai veidojot dažādas kompozīcijas. Un kā jūs domājat, cik vajag rožu ziedlapiņu, lai iegūtu kilogramu rožu eļļas? Divas tonnas rožu ziedlapiņu, lai vienu kilogramu rožu eļļas iegūtu, vai ne? Katra produkta drošību apstiprina neatkarīgs eksperts toksikologs. Pēc tam tiek veikta daudzpakāpju testēšana un pārbaudes, līdz kamēr tiek izveidota precīza produkta receptūra, pēc kuras noris darbs tehnoloģiju cehā.